Valdība pabeidza 2018. Gada valsts budžeta izstrādi un finanšu ministre Dana Reizniece Ozoli iesniedza budžeta projektu Saimā. Ministre sagaidīja žurnālistus savā kabinetā. Laiks uzlikt pēdējo parakstu un iekupēt dokumentus zibatmiņā. Šis ābols uz kastītes arī ir noteikts simbols. Tie ir vitamīni ekonomikai, saka ministre, īpaši veselības nozarei. Šogad pirmo reizi visas neatkarīgās valsts vēsturē medicīnas finansējums pārstāvjums. Sniegs 1 miljardu eiro. Tradīcija iesniegt budžetu Saimā šajā portfelī parādījās vēl 1997. Gadā. Toreiz finanšu ministrs Roberts Zīle ziedoja savu veco darba portfeli. Ministri mainās, portfelis paliek. Tiesa tagad to nestir krietni vieglāk, jo vairs nav milzīgas dokumentu kaudzes, tikai zibatmiņa un vēstule parlamentam. Saimā ministri sagaidīja priekšsēdētāja Ināra Mūrniece. Mēs plānojam darbu pietiekami atbildīgi, arī ļoti atbildīgi atstājot pietiekamu termiņu arī priekšlikumu iesniegšanai. Pirmais lasījums ir plānots 25. 26. Oktobrī. Šogad vairāk nebūs arī tā saucamo deputātu kvotu. Tie ir līdzekļi, kurus Saeimas deputāti varēja virzīt izvēlētiem projektiem. Neviens deputāts nevarēs pēc tam saviem vēlētājiem stāstīt, ka viņš it kā ir bijis labiņais un panācis kaut kādu projektu atbalstīšanu. Tā ir viena lieta. Otra lieta ir plānotas divas dienas budžeta pirmajam lasījumam un arī budžeta otrajam lasījumam. Pagājušo reizi deputāti izskatīja budžetu gandrīz diennakti. Sēde ilga vairāk par 20 stundām. Šogad viss notiks netik ekstrēmi, sola priekšsēdētāja. Bez medicīnas finansējuma palielinājuma ir vēl viens ļoti svarīgs aspekts. Latvija beidzot varēs izpildīt savas NATO dalību valsts saistības un palielinās aizsardzības budžetu līdz 2% no IKP. Esam turējuši solījumu arī budžetu veidojot, šobrīd neesam palielinājuši nodokļus, lai gūtu papildu resursu jauniem pasākumiem un prioritātēm. Un tas nebūtu izdevies noteikti bez ļoti labas sadarbības koalīcijas partneru vidū. Galīgajā lasījumā Saima plāno izskatīt nākamā gada budžetu līdz novembra beigām. Marija Ivanova, Aleksejs Ivanovs, Daudz.com TV.